Kopš 7. marta, kad Grobiņas pagastā atkritumu šķirošanas rūpnīcā Skudras strādnieks starp gružiem pamanīja zīdaiņa līķi, policija aktīvi vākus un apkopojas informāciju, lai atrastu bērna māti. Noskaidrot viņas personību pagaidām nav izdevies. Bērns ir iznēsāts pilnu grūtniecības laiku. Tā ir viena no versijām, ka viņa nav stājusies grūtniecības uzskaitē. Protams, ka mēs sadarbojāmies ar un pieprasījumi visām valsts institūcijām, kam būtu saistība sociālajā dienas, bāriņtiesas, veselības ministri. Nu, visām iestādēm esam izsūtījuši un mēs sadarbojamies ar viņiem un vāķam informāciju. Un apkopojam šo informāciju un, protams, pārbaudām šo informāciju. Un pagaidām nekas noderīgs nav. Uz doto brīdi strādājam. Policija neizpauž, vai atrastā meitenīte bija nesen mirusi vai kopš nāves pagājis ilgāks laiks, tāpat netiek atklāts, vai bērniņš atrasts apģērbs vai kails. Noskaidrots, ka zīdēns dzims februārī, taču policija neprecizē mēneša sākumā vai beigās. Vai ir zināms arī nāves iemesls? Uz doto brīdi nē, bet es kā jau minēju, ekspertīzes turpinās un tad jau tālāk mēs noskaidrosim, redzēsim. Nekādā gadījumā lieta nav strupceļā, dziļāk detaļās es jums nevaru pastāstīt, ja? Bet katrā ziņā mēs aicinam sabiedrību arī iesaistīties un sniegt un neturēt pie sevīm. Ja ir informācija par sievietēm, kuras ir bijušas gaidībās un kurām šobrīd aprūpē nav zīdainis. Arī atkritumu poligonā strādājošie cer, ka izdosies noskaidrot izmestā zīdainīša māti. Lai gan no piedāvātās psiholoģiskās palīdzības un brīvdienām līķi atradēja atteikušies, notikušais kādas sekas iespējams ir atstājis. Cilvēki izmet atkritumos dažādas lietas, iespējams, kāda lella bijusi un kādam varbūt ir neliela nošausmināšanās un atcerēšanās, taču būtībā drīzāk ir šis te mūsu publiskais nosodījums par to, ka vispār šādas situācijas var būt. Uzņēmums stāsta, ka tajā katru dienu no vairākiem novadiem nonāk kopumā 72 tonnas sadzīves atkritumu. Tieši no kurienes atved to daļu, kur atradās mirušais bērns, vēl nav zināms. Arī citiem reģioniem tas būtu aktuāli, jo tās versijas šobrīd tiek pārbaudīts dažāds pirms tiesas izmeklēšanā. Un, protams, kad mēs nevaram izslēgt, kā arī ir no citiem reģioniem. Jebkura informācija būs noderīga izmeklēšanai, viņa tiks pārbaudīta, var griezties personīgi un arī var zvanīt valsts policijas tālruni 110. Policija informācijas sniedzējiem garantē pilnīgu anonimitāti. Ines Ķester, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.